Esiet sveicināti vlogmas dienā numur 6. Esiet sveicināti vlogmas dienā numur 6. Pārprats, mēs esam pusē. Ziemassvētki ir tieši pēc divām nedēļām. Laiks skrien tik nenormāli ātri. Nezinu kā jums, bet man viennozīmīgi decembris ir viens no tiem mēnešiem, kurš paskrien noteikti visu ātrāk. Šis gads viennozīmīgi nav izņēmums, laiks skrien ļoti ātri. Bet jā, es taisos dienai, jo šodienas plāns ir doties un nopirkt visas Ziemassvētku dāvanas. Jo mūsu ģimene ir viena no tām ģimenēm, kas vienmēr visu atstāj uz pēdējo brīdi, un šogad es noteikti tā negribu, tāpēc es parunāju ar vīru, un mēs nonācām pie kopsaucēja, ka principā šodien ir pēdējā diena, kad mēs to mierīgi varam izdarīt, jo nākamnedēļ mums ir pilna nedēļas nogale. Un jā, tāpēc mēs brauksim iegādāties dāvanas šodien. Bet priekš jums šajā video būs vēl viena pieturvieta. Mēs kādu laiciņu atpakaļ bijām Ziemassvētku fotosesijā, un tā kā es šo tradīciju iekļauju katru gadu savos vlogmasos. Es izdomāju, ka, lai gan mēs bijām jau labu laiku atpakaļ, es negribu izlaist šo gadu, jo tā ir tāda kā mūsu Ziemassvētku tradīcija un arī vlogmas tradīcija. Arī šogad mēs izvēlējāmies braukt uz sajūtu dimantiem, kas ir Siguldā. Varbūt kādam šķiet muļķīgi, kāpēc mēs braucam tādu gabalu, ja mēs vairs sen nedzīvojam tajā pusē, bet man ļoti patīk sajūtu dimanti fotostudiju, man ļoti patīk fotogrāfs, kas tur strādā. Principā pusstundas laikā ir vairāk nekā 20 foršas Ziemassvētku bildes. Protams, viņš fotogrāfs atsūta daudz, daudz vairāk, bet nu nevienmēr visas patīk, tas ir, manuprāt, pilnīgi loģiski. Ja ir bērns, tad tas ir īpaši būtiski nečukarēties ļoti ilgi. Kā es vienmēr saku vīram, ātri, nesāpīgi un bez problēmām. Es arī sastādīju telefonā sarakstu, kādas dāvanas mums ir jānopērk. Mēs arī paņemsim
mazo vīra brāli un aizvedīsim viņus uz batutiem, jo loģiski, ka mēs nevaram pirkt dāvanas Markusam, ja viņš ir ar mums, tad visa Ziemassvētku vecīša ideja būs kaķim zem astes, bet kamēr es vakar biju teātrī, Markusiņš kopā ar vīru uzrakstīja vēstuli Ziemassvētku vecītim, tā kā tagad mēs zinām, ko mazais susurs vēlas. Citu jā, es vakar biju Rīgas Krieva teātrī uz izrādi Hamlets ar Maksimu Buselu galvenajā lomā. Diezgan iespaidīgi. Man bija nedaudz pa garu, teikšu, kā ir, jo izrāde bija 3 stundas 20, 3 stundas 30, man tas ir nedaudz pa garu. Protams, tas ir Hamlets un tur nav citu variantu, bet man tomēr bija bišķi pa garu. Bet, nu, visi aktieri fenomenāli un ļoti iespaidīgi. Tā kā jā, es taisīšos un dodamies uz Ziemassvētku fotosesiju. What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true, that's why I cheer. I've been busy decking the halls, I've been kind to big and small, and now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. I guess that spring and summer, they're all fine, but I've been waiting for the season that's mine. So let it come, yeah, let it come. Snowflakes fall, I can hear the sleigh bells call. They're saying it's time to have a merry holiday. What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time. Ziniet, ko jums teikšu, mani mīļie, dāvanu pirkšana ir viena ļoti nogurdinoša padarīšana. Mēs atgriezāmies, manuprāt, kaut kādas 2 stundas atpakaļ mājās, un es biju pilnīgi beigta, un man ir jāatzīstās. Es iespējams pagulēju dienasiņu kādu pusotru stundu, jo es vienkārši sapratu, ka ja es nepagulēšu dienasu, tad es vakarā būšu pilnīgi un galīgi nekāda jūtos. Jūtos daudz labāk, un tagad es gribu nedaudz piekrāsoties, jo mums plānā ir doties uz Meža parku, jo tur arī šogad ir gaismu festivāls, un manuprāt, nu, internetā izskatās ļoti simpātiski, bet būs ļoti interesanti salīdzināt ar Pakrojas mūžu, tā kā jā, es nedaudz sadaisīšos un tad jau dosimies uz Meža parku. Bet jā, es nezinu, kāpēc dāvanu savādāšanas process ir tik ļoti sarežģīts, vai tas ir tāpēc, ka veikalos ir tik daudz cilvēku un tur virmo dažāda tipa enerģijas, vai arī vienkārši tu piekūsti, bet jā, šodiena bija nogurstinoša.
šobrīd baudu kafiju no savas mīļākās Ziemassvētku krūzes. Viņa, diemžēl, ir nedaudz dažās vietās tāda kā nolupusi. Nāksies vien man meklēt jaunu mīļāko Ziemassvētku krūzi. Rediģēju vakardienas vlogmasu un es saprotu, ka šis vlogmas ir nedaudz īsāks kā parasti. Es ļoti atvainojos, bet vakar es nezinu, kas notika, bet man uznāca visas pasaules nogurums. Ko es varu teikt par Meža parka gaismu festivālu? Bija forši, ir vērts aizbraukt, bet, protams, viņu īsti nevar salīdzināt ar Pakrojas mūžu, tīri dēļ teritoriālā lieluma un arī Meža parkā, diemžēl, viss šis pasākums nav tik ļoti pārdomāts kā Pakrojas mūžā. Īsti arī nebija, kur paēst. Jā, īsti mēs neatradām, kur varētu paēst, kas mūsu ģimenei ir ļoti būtiski pavadīt laiku kopā. Vienīgais, ko es uzreiz gribu pateikt, ka gan Pakrojas mūžas, gan Meža parka biļetes ir identiskā cenā. Pieaugušajiem 15 eiro, Markusam bez maksas, un par studentiem es neatceros, bet jā. Un tad, ja vērtē, uz kurieni ir tā kā vairāk vērts braukt, tad es uzskatu, ka tā ir Pakrojas mūža, tur ir, protams, ka pārdomātāk daudz vairāk ko skatīties. Un kopumā, jā. Un jā, tad mēs atbraucām mājas, pavadījām laiku kopā un sākām skatīties X-faktora finālu. Jā, X-faktora fināls. Es esmu ļoti vīlusies ar fināla rezultātiem. Es uzskatu, ka jāuzvar bija Lukai, pilnīgi noteikti. Protams, tās ir arī manas personiskās simpātijas, bet tīri objektīvi skatoties no visām trīs finālistēm, Lukai ir ne tikai fenomenāli skaista balss, kas, protams, ir visām trīs finālistēm, bet es neskatījos visas tiešraides un es neredzēju, bet manuprāt, Luka no visām trīs finālistēm ir visdaudzpusīgākā, viņa spēja dziedāt dažādas mūzikas žanrus, un kas ir pats svarīgākais, viņa māk kustēties uz skatuves un dejot tajā pašā laikā, kas, manuprāt, nevienai no pārējām finalistēm nepiemita. Es uzskatu, ka rezultāts ir netaisnīgs. Jā, Emīlijai, protams, ka ir ļoti skaista balss, bet, manuprāt, Luka ir šīs sezonas uzvarētāju, bet man patika, kā pateica viens no citu zēnu grupas, ka īstais darbs jau sākās tikai tagad, pēc fināla, un kā es esmu pamanījusi, nevienmēr uzvara X-faktorā nozīmē veiksmi un darbību arī tālāk. Bet jā, tāds ir mans viedoklis par X-faktora finālu. Tā kā, paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo vlogmas dienu numur 6. Mēs esam vlogmas pusē. Vēl tikai 6 video Ziemassvētki ir pēc 2 nedēļām. Un jā, tiekamies jau tuvākajā nākotnē. Atā!